Re! Viss ēters ir te! Valsts policija sākusi resorisko pārbaudi par sociālajos tīklos atrodamo video, kur kāds vīrietis, lamājoties krievu valodā, vēršas pret militāro mācību Namejs 2022 dalībniekiem. Mācību dalībnieki aizvadītajā nedēļas nogalē izspēlēja vairākus kardarbības scenārijus Rīgas mikrorajonos. Minētajā video vīrietis pauž savu neapmierinātību par to, ka mācības notiek pilsētas centrā, aicinot militāro personālu doties uz citēju savu poligonu. Vīrietim blakus atrodas arī kādas sievietes, kuras arī dusmojas par notiekošo, viņas mācību dalībniekiem sacīja, ka drīz jau mācības notikšot viņu dzīvokļos. Plašāka informācija par sākto pārbaudu pagaidām valsts policija nesniedz arī to, vai saistībā ar mācību kavēšanu, kad persona varētu būt aizturēta.